Šoreiz atkal gatavosim steiku, bet izdarīsim to 3 veidos, par cik daudz no jums saka sāli. Tad šoreiz no nedaudz dārgāka gabaliņa līdz nedaudz lētākam vienu iemarināju, vienu liešu virsmu tādu mērcīti, otrs būs svaigs. Šoreiz es esmu ticis pie ļoti labas gaļas no zemnieku saimniecības Pilslejas. To arī paskatīties viņiem Instagramā un Facebookā. Reāli nenormāli krūta kvalitāte. Tā kā droši pēc nost par šo garantēju ir ļoti labi. No viņiem man ir ribais. Izcila kvalitāte. Paskatieties, cik tas mīksts, maigs, ļoti laba struktūra. Tad man ir flat iron, kur es esmu iemarinājis. Es viņus iemarināju mūsu Meksiko garšvielā, steikam un burgeriem un nedaudz olīveļā. Tas arī viss. Un tik foršu marinādi izdarīt to no rīta. Tad mums ir diafragmas steiks. Kāds viņš izstās? Šie pēdējo 2 ir ļoti ieņemamā camā. Tā kā tos vajag bišķīt piešķirt garšu klāt. Un te es uztaisīšu to mērcīti. Kur man ir mūsu ābolu glazūra, mūsu jalapeno, asā mērķi, koriandra, petersiļa, mums ir olīveļa, mums ir ķiploks, sīpols, nedaudz laimas sula. Jā, būs no āboliem tāda pikanta ābolēna, to mēs apsmērīsim steiku arī dārzeņiem pēc tam. Un vienkārši dārzenīši kopā, bet stāsts par gaļu. Tā kā termometrs, tīs steiku veidi no zemnieku saimniecības Pilslejas. Droši pērkat ir ļoti labi, tūlīt sacepsim, paskatīsimies kā garšos. Lai steikiem piešķirtu papildus garšu, kūpināšanas klucīši ir izcils palīgs, kā es vienmēr saku. Tā kā šie ir viski klucīši būs tāda ļoti patīkama dūmakaina salckāba nokrāsa steikam. Es pielikšu vienu vienkārši oglēm, tie dos papildus dūmu. Parasti normāli viņus izmērcēt 2-3 stundas maz ūdenī. Es vienkārši pielikšu un būs jau labi, ja mēs steikus ātri aptapsim. Tā kā hop, liekam klāt un tūlīt liksim steikus virsū. Nu, aiziet. Grils mums ir karsts, klucīši ir iekšā. Redz kāds foršs, jo neredz un nejūt, bet abnormāli feins aromāts no klucīšiem. Tā kā aiziet pa vienam. Burvīgā skaņa. Liekam virsū šos. Šos mēs tikai apglazēsim ar mūsu mērcīti. Ribai tikai ar sāli. Ņemam ārā no mūsu marinādes mūsu flat iron un gāžam virsū. Redz, šo arī. Hop, burvīgi. Šie būs gatavi pirmie, tad flat irons un tad ribais. Tā kā turpinam. Griežam riņķī. Redz, kā šis jau ir labi aprāvies. Burvīgi šiem tūlīt smērēsim virsū glazūriņu. Un ribai tikai pagriezīsim. Un aiziet, turpinam. Tā, ribais arī gatavs griezties. Ļoti labi. Un šim laižam virsū mums burvīgo pesto. Aizēsim vāku, uguns pazudīs tūlīt. Bet cik smuki, skaisti, tā pareizi. Varam teikt. Tā, pirmie mūsu visplānākie gabaliņi ir gatavi. Es vēlreiz uzmalcu otrai pusītai. Izpēsim zaujam ārā. Šitie mums ir sasnieguši jau savu temperatūru. Ļoti labi. Tā, liekam atpūsties. Hop. Turpinam ar šiem, pastamies, kas mums ribajā ar grādiem. Šeit. Ribajā mums ir 36, ribai vēl bišķi paceps. 40 minūtīt apmēram. Vienu jūsu ņemam arī ribai nost. Pirmie mūsu visplānākie gabaliņi ir gatavi. Es vēlreiz uzmalcu otrai pusītai. Izpēsim zaujam ārā. Šitie mums ir sasnieguši jau savu temperatūru. Ļoti labi. Liekam atpūsties. Hop. Turpinam ar šiem, pastamies, kas mums ribajā ar grādiem. Tā, tu redzi. Šeit. Ribajā mums ir 36, ribai vēl bišķi paceps. 40 minūtīt apmēram. Vienu jūsu ņemam arī ribai nost. Nu ko, pirmo sagriežam mūsu diafragmas steiku, kas bija ar mūsu pesto gardo. Šeit šķiedrs iet šitā, tad mēs griezīsim šitā, bet pēc tam mēs griezīsim šitā. Nu redz, tas ir ļoti sulīgs, gards, pagaršosim. Very nice. Pesto iedod tādu mūsu ļoti salckābi svaigu nokrāsu ar zaļumiem. Izcilu vienkārši. Lētāks gabaliņš, bet ļoti garšīgs. Good? Yes. Ko tagad ņemam mūsu marinēto flat iron.
liekam un skatāmies, kas mums būs izdevies. Tā, jep. Nu re, burvīgs, sulīgs. Labs. Man marinēts teikt garšojas labāk. Ir tā forša tāda garšas buķeta kopā ar lielopu un tādu uz grila apcep papriku un ķiplokiem. Ai, fantastiski. Jā, ļoti labi. Tā kā sagriežam. Izcili. Šis arī būs nedaudz lētāks variants, bet garšo ļoti fantastiski. Un ķersimies klāt nākošajam. Nu, mums ar tevi palicis, protams, saldais ēdiens. Tas ir ribais. Tas ir nereāli mīksts, sulīgs un garšīgs gabals. Pārausim te. Sālīti es jau uzbēru, bišķi beigās sagriezīsim, uzbērsim vēl. Nu, te ir fantastika. Te man nav ko teikt, te ir pasties. Tu paskaties. Nu, nereāli garšīgi, daudz mīļāk. Ir ļoti laba lielopa gaļa no zemnieku saimniecības pilslējas, tā kā droši iegādājies. Sagriezīšu un parādīšu, izstāstīšu, ko mēs izdarījām. Šodien es jums parādīju, cik ļoti forši nedaudz mainīt gan steika griezumus, gan cenu, gan to marinēt, gan nemarinēt. Ir jautājumi droši uzdot, bet zemnieku saimniecībā pilslējas tiešām aug garšīgs lielops. Pārliecinājos pats, iesaku arī tev tiešām garšīgi. Sagrilējām vienkārši dārzeņus. Dārzeņiem nepievienojot eļu grilējot. Man patīk to darīt pēc tam. Nedaudz mērķis, lai te uzmarinēja. Steika gabaliņu mēs iemarinējām no rīta mūsu garšvielās un eļā. Otrs bija tikai ar sāli. Trešais bija cepšanas laikā ar pesto. Tā kā mums ir ribais, diegfragments steiks un flat irons. Visi viņi ir ļoti labi, ļoti garšīgi. Bet, protams, ar mūsu hot sauce tas garšos vēl labāk. Tā kā es šoreiz došu priekšroku marinētajiem. Hop! Uzlaižam mūsu aso mērcīti. Nu, tu fantastika būs, nu. Burvīgi! Vai visiem gardi barbecue mīļāk?